slavēšu to kungu vienmēr. Viņa teikšana aizvien būs manā mutē. Mana dvēsele ir līksma par manu kungu. Viņu daudzinādama cietēja, lai to dzird un priecājas. Slavējiet līdz ar mani tā kunga godu, kopā teiksim viņa augsto vārdu. Es meklēju to kungu, un viņš man atbildēja. Viņš mani izglāba no visām manām izbailēm. Uzlūkojiet viņu un tuvojieties viņam priecīgi. Tad jūs starosit un jūsu sejas nepazīs pazemojuma. Kas bija postā grimis sauc, un tas kungs viņu uzklausīja un izrāva viņu no visām viņa bēdām. Tā kunga eņģelis apmetas ap tiem, kas viņu bīstas, un tos izglāb. Baudiet un redziet, cik tas kungs ir labs, svētīgs tas cilvēks, kas pie viņa tveras un uz viņu paļaujas. Bīstieties to kungu, jūs viņa svēti, jo kas viņu bīstas, tie nepazīst trūkumu. Jauniem lauvām jācieš trūkums un bats, bet kas to kungu meklē, tiem netrūks nekāda labuma. Nāciet šurp jūs bērni un uzklausiet mani. Es jūs mācīšu to kungu bīties, kas ir tas vīrs, kas mīl dzīvi un ilgojas pēc gara mūža, lai redzētu labas dienas. Tas, lai sargā savu mēli no ļauna un savas lūpas, ka tas nerunā viltīgus vārdus, novērsies no ļauna un dari labu. Meklē mieru un cenies pēc tā. Tā kunga acis vēro taisnos, un viņa ausis uzklausa viņa palīdzības saucienus. Tā kunga laiks ir vērst dusmās pret visiem, kas dara ļaunu, viņš izdaldēs viņu piemiņu no zemes virsus. Kad taisnie sauc, tad tas kungs viņus uzklausa un viņus izglāb no visām viņu bēdām. Tas kungs ir tuvu tiem, kam salauzta sirdis, un palīdz tiem, kam satrieks un noskumis prāts. Daudz ciešanu taisnajām, bet no visām tas kungs viņu izglāb. Viņš pasargā visus viņa locekļus, neviens no tiem netiek samaitāts. Bezdievīgo nokau viņa blēdība, un kas ienīst taisno, tie kritīs grēkā, un tiem tas būs jānožēlo. Tas kungs izglāb savu kalpu dvēseli, un nekā ko nožēlot nav tiem, kas uz viņu paļaujas.